Īstenoto projektu atklāšanas svētkus ieskandina mazie, un ne bez iemesla. Jaunajā atpūtas parkā Aizupītes tieši viņiem atvēlēta liela daļa, kur iekārtots bērnu laukums. Vieta pašā Vārmes pagasta centrā, kas reiz bija aizaugusi, nu pārvērtusies līdz nepazīšanai. Celiņi, soliņi, strūklaka, kas naktī zaigo dažādās krāsās, bet centrā pagasta lepnums – saules pulkstenis, kuram akmeņi lasīti Vārmes laukos. Ko izveidoja Latvijas astroloģijas biedrības projektu vadītājs Mārtiņš Gils, un šis pulkstenis ir ļoti rets, jo Latvijā, manuprāt, ceturtais tikai. Vārmē vispārīgi ļoti skaisti, vajag apbraukāt visu Vārmu un apskatīt. Estrāda mums ir skaisti, sporta laukums skaisti, viss ir labi. Jā, ir citādāk un ir skaistāk. Dāla manam arī patīk šeit, un tad tomēr ir jauniešiem un bērniem, tad arī nu, pārsvarā bērniem šeit ir ko darīt. Es savu mazā brāļu spēlējos. Mēs tur tā šļūcam pa kalnu. Un šūpojam šūpolēs. Maziem ļoti patīk. Nē, nu, ir labi. Es maz kaut kas, ko maziem atnākt. Un katru dienu, tā kā laiks atļaut tiešām katru dienu nākam. Svinīgajā pasākumā klāt bija arī parka projektētājs. Cilvēki bija interesēti, vienaldzīgo nebija. Esot prom no lielajām pilsētām un esot tagad vairāk laukpusē, jāatzīst, nu, ka labākas vietas jau nav kur dzīvot. Šai reizei Vārmē bija dubulti svētki. Atklāts tika arī gājēja ceļš, kurš ved gar autoceļu kābile Vārme. Šeit caur mūsu pagasta ciemata centram iet valsts ceļš, kurš ir tiešām ļoti noslogots. Arī cilvēki mums ciematā ir. Un bērni iet uz skolu, un šis gājieceļš tiešām nu, drošības ziņā mums ir, bija ļoti nepieciešams. Un kā man viena kundzīte teica, kas man tagad nekait, es uzēju uz gājēju ceļu, es lēni, mierīgi, bez uztraukuma, ieju veikalā, ieju aptiekā, aizēju līdz doktorātam, un tāpat bez uztraukuma mierīgi atnāk mājās. Var droši iet pa gājēju taciņu, un šoferīšiem arī atvieglojums, šoferīši var braukt. Mierīgi, nē, nu, ļoti labi. Mēs to izmantojam, ja mums ļoti patīk viņš vai nevrālīt. Mums ir drošība uzreiz, cita uzreiz, un tomēr bērni var palaist mierīgāk un drošāk. Svinīgajā reizē malā nestāvēja arī Vārmes kultūras dzīves organizatori, kuri jau slaveni ar savu izdomu dažādās jastrās izdarībās. Šoreiz pavisam nopietni. Bērndārza Leiputriņa personāls meklēja bērnus savai iestādē un piedāvāja arī vērtīgus pakalpojumus. Patab rokas, tiņas bērns ir paēdis! To jau nu bērns nezinu. Jūs nezināt vecumāt, bet jūs tikai brokas tiņas ej. Jūs tikai vienu pataudzināt. Gribēs ej, ja? Labi. Labi, pierakstījām. Kā ir, vai jums ģimenē nav bijis problēmas bērniem ar izrunu? Jo es ļoti labi tieku galā ar... Mūžīgas problēmas. Ir, ar izrunu, ja? Ar visu. Sakiet, ko gribēt, bet pēdējā laikā tā ir ļoti aktuāla problēma. Jo saprotiet, es saka, esmu maģistre. Runā, lēnāk, es nedzirdu, ko tu runā. Es esmu maģistre logopēdijā Ziedīte Zastofta, un es ļoti labi protu tik galā ar bērniem, kam ir izrunas problēmas. Abu projektu īstenošanā piesaistīt arī līdzekļi no Eiropas Savienības fondiem. Krāsaini sapņi par tevi, krāsaini sapņi par tevi. Ieva Benefelda, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.